Re, viss ēters ir te! Un atkal par Latvijas norisēm balvu novada Tilžas internāta pamatskolai. Šis ir pēdējais mācību gads. Novada pašvaldības vadība vairāk kārt vērsusies pie valdības ar lūgumu saglabāt mācību iestādi, taču valsts finansiālais atbalsts netika gūts. Par gaidāmajām izmaiņām sanāksmē informēti vecāki, kuru bērni apmeklē Tilžas mācību iestādes, un par šo tikšanos ziņo Latgales reģionālā televīzija. Tilžas kultūras namā ir sanākuši te visi Tilžas iedzīvotāji, lielākoties tie ir vecāki, kuru bērni apmeklē vietējās izglītības iestādes. Balvu novada vadības rīkotas sanāksmes mērķis informēt vecākus par jautājumiem saistītiem ar Tilžas internāta pamatskolas likvidēšanu un pārējo šeit esošu izglītības iestāžu likteņiem. Tad vai vecāki visi tie, kuri šobrīd savus bērnus ir izvēlējušies, ka viņa izglītība iegūst Tilžas internātskolā, to izteiks arī tādu vēlmi turpināt mācības tieši šajā skolā. Mums kā pašvaldībai šīs iespējas ir jānodrošina. Bet ja bērnu vecāki izvēlēsies citas skolas, mēs diemžēl nevarēsim neko ietekmēt. Pašlaik ir izveidoti divi iespējami varianti. Viens no tiem paredz vienas izglītības iestādes izveidošanu. Tā varētu būt izvietota divās ēkās. Savukārt otrajā variantā vidusskola būtu izvietota trijās ēkās. Abi varianti paredz internāta un bērnu patversmes apaļziet saglabāšanu un apmācību nodrošināšanu tagadējiem internāta audzēkņiem. Šeit paliktu tie bērni, kuri ir programmā šobrīd gan pamatskolas posmā, gan arī praktiski Tilžas internātskolas bērni ar prioritāti tikai tie, kas ir balvu novada bērni. Tiek pieļauts, ka turpmāk Tilžas bērnu dārs varētu pārvietoties uz internātskolas telpām. Vecāku vairākums neatbalsta šo ieceri. Vienai no māmiņām, kuras bērnam ir autisms, pārcelšanās jautājums ir īpaši sāpīgs, jo krasavides maiņa var ietekmēt viņas bērna veselību. Ja man nāksies riskēt ar viņa veselību, tad šeit jums būs vēl viens bezdarbnieks, kad būšu es, jo man nāksies viņu ņemt savā aprūpē. Vai arī vispār pat pārcelties uz citu novadu, taču es vēlos palikt šeit. Iedzīvotāju bažas saistās arī ar to, ka vairāki pedagogi zaudēs darbu. To vidū ir arī tie, kas ir vienīgie ģimenes apgādātāji. Tas savukārt sekmēs cilvēku prombraukšanu, faktiski lemjot Tilžu izmiršanai. Ražotnes tādas nekādas nav. Tā internetskola tam pasūta, ko tālāk, kādas perspektīvas. Mēs par bērniem, teiksim, nevaram runāt vairāk, varbūt 20-30% vienkārši spiesti būs aizbraukt. Mūsu iedzīvotājs skaits, paskatoties saulē, tas tagad neizskatās. Vismaz sarocis uz 30-40%. Cik saimā deputātu, kas 100 sēdējuši, tas ir. Kāpēc? Lai samazinātā kā skolas. Lai samazinātā. Pagaidām situācijas risinājums nav rasts, taču dialogs ir uzsākts un kā nākamo soli novada pašvaldības vadība redz vecāku anketēšanu, lai noskaidrotu viņu viedokļus un plānus attiecību uz turpmāko bērnu izglītošanu. Svetlana Dudarenka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.